mums ir vēstures brīdis. Latvijas neatkarības atjaunošanas dienā mēs atvērsim tiltu. Tiltu, kas savienos divus upes krastus. Es biju pusaudzis tajā laikā, kad bija apmodi. Apmodā mēs visi bijām vienoti. Mēs stāvējām un dziedājām. Mūsu logas esprātē. Ir laiks pagājuši. Es tādēļ atlūkojas no mūsu. Tad mēs tik un tā dziedam dziesmas. Ogre bija otra pilsēta, kur apmodas laikā uzvilka sagrabala sakra no karogu. Ir Ogres tautas nama. Mēs bijām ļoti patriotiski. Otrajā brīdī atkal uz tautas nama plīvo sakrabala sakrinies karogs. Mēs neesam viņu pazaudējuši. Viņš atkal būs mūsu. Un tur atkal skanēs dziesmas un cilvēku dejos. Apmodas laikā ir daudz gadi pagājuši no apmodas. Mēs visi bijām vienoti un mūs vienoja mīlestību, mīlestību pret savu tautu. Mēs nemeklējām to, kas ir atšķirīgs mūsos, tad mēs meklējām to, kas ir kopējis. Atceramies šos brīžus un šīs sajūtas. Un paņemam viņus līdzi no šīs apmodas laikiem. Tiešām ir patiesi prieks šodien būt šeit, jo mūsu dzīvē un mūsu sabiedrībā un mūsu valstī ir tik daudz lietas, kas mūs šķir. Šodien šeit stāv viena lieta, kura turpmāk mūs vienos. Tilti vieno cilvēkus.